Šodien es gribu pastāstīt par to, kā sakrālā ģeometrija ienāca manā dzīvē, ko tā izmainīja, un par fantastisku dzīvības ziedu praksi, kur tūlīt jau uzsāks trešā plūsma, trešā grupa. Divas grupiņas jau, viena grupa jau ir pabeigusi, un tūlīt arī otra grupa noslēgs savu pilno transformācijas ciklu. Jā, jo tieši par to arī tas ir. Dzīvības zieda prakse ir par transformāciju, par mūsu iekšējo transformāciju. Jā, tā tad atgriežoties pie sakrālās ģeometrijas, es ar to iepazinos. Senāk pirms pusgada, kādu pusgadu atpakaļ. Un pusgada laikā manī notika jau tik milzīgas izmaiņas, un tādi notikumi, par kuriem es pat nevarēju iedomāties, ka tas tā varētu būt. Viss sākās ar vienu darbiņu, kuru es zīmēju. Un es domāju, tas būs tikai tāds izklaidē, un viss. Taču nē, tas, ko es jūtu jau procesa laikā, tās izmaiņas, kas notika, un tas, kas notika tad, kad es pabeidzu šo darbu, tas bija fenomenāli. Es tiešām neko tādu negaidīju. Tas bija mirklis, kurus ļoti skaidri sajūtu, kā manas abas daļas, mana sieviete un mans iekšējais vīrietis savienojās vienā veselumā. Vienā veselumā. Notika tik brīnišķīga savienošanās savā centrā, lielāks centrējums, spēcīgāka būšana, izteiktāka būšana savā iekšējā kodolā. Tas izpaužās tā, ka pēkšņi tā kā viss kļūst skaidrs. Nu, viss tas ir domāts šajā manā brīdī, manā situācijā, manā ikdienā, un šajā momentā ir skaidrs par to, kuras virzos, kādi soļi jāveic, skaidri mani mērķi, plāni, mans dvēseles sauciens, kas ir tas, uz ko es eju, kas es esmu. Un tā ir fantastiska sajūta. Tā ir fantastiska sajūta. Un starp citu par šo mēs runājam arī dzīves zieda praksē par šīm galējībām, par to, kā ir, kad sieviete ļaujās tikai absolūtai plūsmai un lido mākoņos, tikai mākoņos ar rozā zilonīšiem, vai arī kļūst ļoti vīrišķīga, kur viņa iet un par visu varu cenšas sasniegt tos savus mērķus. Jā, caur tādu tikai vīrišķošo pozīciju. Un tāpēc man absolūti fantastiski likās tas, cik harmoniski ir tajā brīdī, kad mēs savienojam sevi. Savienojam sevi šīs abas daļas. Ja kādā brīdī vairāk izpaudīsies šī sievišķā kaut kur vajadzīgs, kaut kur vajag vīrišķo vairāk enerģiju. Un tas skaistākais ir tajā, ka tad, kad mēs viņus apvienojam, kad mēs esam balansā, mēs ļoti skaidri jūtam, kurā brīdī, kurā situācijā, cik daudz, ko mums vajag, un tas notiek automātiski. Mums pat nav jādomā, nav jāpiedomā pie tā, vai es tagad aiziešu par daudz sievišķajās enerģijās, vai par daudz vīrišķajās enerģijās. Kā man tagad, ko man tagad? Nē, tas notiek absolūti dabiski un harmoniski. Jā, un jā, tā ir. Zīmējot šo dzīvības ziedus, notiek iekšējā harmonizācija. Tas ir viens no punktiem. Un otrs, kas man vēl ļoti patīk, iekšējais miers. Jā, ja mēs esam savā harmonijā, mēs arī atrodam sevi šo iekšējo mieru. Varam tam piekļūt. Dzīvības zieda prakse, tāpēc tā ir prakse, ka tas ir ikdienas konkrēts darbiņš, ko mēs darām. Mēs savienojamies ar šo enerģiju, ar šo dzīvības zieda enerģiju, ar šo lauku, ar to vibrāciju.
ko dzīves iets izstaro. Un katru dienu miedarbībā ar to mēs pastiprinam ne tikai paša simbola iedarbību uz mums, bet mēs pastiprinam arī tos savus nodomus. Jo mēs savienojam šo praksi ar saviem nodomiem, jo dzīves zieds ir radīšanas simbols. Viennozīmīgi tas ir par radīšanu. Tāpēc mēs šīs prakses laikā ejam uz savas jaunās realitātes radīšanu. Un sākotnēji mums ir jāzina, ko tad mēs īsti vēlamies. Ir šis nodoms vajadzīgs, nepieciešams, kuru mēs integrējam savos darbiņos. Un procesa gaitā tas ļoti skaisti izkristalizējās, parādās, kas tad īsti no tā visa man šobrīd, kas man tiešām ir vajadzīgs, kas tiešām no tā ir saskaņā ar manu sirdi un dvēseli un ar manām cilvēciskajām vajadzībām šeit. Un kaut kas var atkrist, ja? Notiek tāds pārmaiņu, transformējošs process, kur mēs pietuvojamies ar vien tuvāk sev, caur šīm refleksijām, ar ko mēs ļoti spēcīgi darbojamies. Mēs pietuvojamies sev, savai patiesajai, unikālajai būtībai, tam, kas tieši man ir vajadzīgs. Tāpēc, ka es to vēlos. Nevis tāpēc, ka tas ir kādam, vai tāpēc, ka kāds teica, ka tā ir forši, ka tā vajadzētu būt. Bet kas ir tas, kas liek man priecāties? Kas liek manī atdzīvināt šo dzirksteli? Baudīt. Kas tas ir? Un tas ir tas, uz ko mēs ejam. Tas ir tas, ko mēs ejam caur šo praksi. Tas, ko man sākotnēji, ko es sevī ļoti spēcīgi izjūtu vēl, tā bija stabilitāte, iekšējā stabilitāte. Tā stabilitāte, tā kā šis vertikālais kodols, viņš vairs tā nešūpojas, nelokās šurpu turpu, bet viņš ir stabils, pamatīgs un skaidrs. Noteikti struktūra, ja, tātad no tās izplūšanas, ko darīt, ko nedarīt, kā vajadzētu, nevajadzētu, ja, kā mēdz būt cilvēkiem. Mēs kaut kā, ceļš sievietēm, ja, mēs mēdzam kaut kur aizplūst, pavisam citur. Ja, tad tas man iedeva tādu struktūrētību, iekšējo struktūrētību. Jā, tās ir tās galvenās lietas. Atbildības sajūta. Jā, vēl spēcīgāk nostiprināja to atbildības sajūtu par savu dzīvi, par to, ka es pati ik mirkli radu savu dzīvi. Šodien, rīt, atkal no jauna es radu savu realitāti. Un arī neko nedarot, mēs radām. Tikai padomājiet, ko mēs radām, tad, kad mēs neko nedaram. Mums visu laiku ir izvēle, kā un ko es izvēlos. Ko es izvēlos šodien šajā mirklī. Un man ļoti patīk, man pašai priekš sevis arī palīdz, kad es sev uzdodu jautājumu, kas ir labākais, ko es priekš sevis šodien varu izdarīt. Kas ir tas, ko es šodien varu izdarīt, lai pietuvotos tam savam mērķim, ko es vēlos? Un tas mērķis var būt pilnīgi jebkas, un katram tas noteikti būs kaut kas cits. Tās var būt gan materiāls lietas, gan nemateriāls lietas. Kas ir tas, ko es vēlos gala rezultātā sasniegt? Uz ko es eju? Par ko ir mana šī dzīve? Vai es vienkārši plūstu pa straumi, kur man aiznesīs, tur būs labi? Vai arī es apzināti virzu savu enerģiju, savu nodomu tieši pretī savam mērķim, tam, ko es vēlos? Jā, un tāpēc šīs prakses laikā var uzcelties arī daudz gan emocijas, gan kaut kādas pārliecības traucējošās. Patiesībā tā praksa arī ir par to, ka mūsos iznāk uz āru tie traucējošie faktori, kuri neļauj mums, kuri līdz šim nav ļāvuši mums sasniegt to, ko mēs vēlamies. Tie, kur nav ļāvuši mums nonākt tur, kur mēs vēlamies būt un pieredzēt to, ko mēs vēlamies pieredzēt.
Jā, par to ir šī dzīvības ietprakse. Tā ir sadalīta 5 ciklos. Sākam mēs ar pirmo ciklu, 21 dienu. Tā ir bāze, tas ir pats sākums, tas ir absolūti svarīgs solis, lai pieskartos tam, lai sajustu un saprastu, vai es esmu gatava iet tālāk, dziļāk, padziļinājumā, jo katrs cikls ir par kaut ko, ir ar papildinājumiem un iet ar vien vairāk un vairāk sevi un savos dziļumos un paplašinājumā, kas ir svarīgi. Mēs neejam rakt, mēs ejam uz paplašinājumu un vienkārši ejot šajā paplašinājumā, mēs saskaramies ar šiem traucēkļiem un viņus atbrīvojam, transformējam no sevis ārā. Jā, tātad sākam mēs ar pirmo ciklu, 21 dienu, pēc kuras tev būs skaidrs, vai tu vēlies iet tālāk, vai tu nevēlies iet tālāk. Pilnais cikls, pilnais transformācija cikls sanāk 108 dienas gala rezultātā. Nu pat, jā, mums jau pirmā grupa noslēdza šo ciklu, un ir vienkārši fantastiski rezultāti. Ir tādi stāsti, elpoaizraujoši stāsti, jā, par to, kas ir noticis šīs prakses laikā, un es savukārt izstāstīju, ka tās vēl nav beigas. Vēl turpināsies, noslēdzoties praksei, patiesībā. Viss tikai ir iekustināts un tikai sāks notikt mums par labu. Un to es arī ļoti spēcīgi jūtu uz sevis, jo es arī ar pirmo grupu gāju kopā visu šo ciklu. Jā, es ieguvu tādas lietas, par ko es pat nevarēju iedomāties. Viss notiek ļoti ātri. Tāda sajūta, ka pēkšņi sāk salikties visi šie puzles gabaliņi, lai notiktu tās lietas, uz ko es eju un uz ko iet katra dalībniece, kura piedalās šajā praksē. Jā, mums praksē nav tikai par dzīvības ziedu. Ir vēl papildus tēmas, un arī padziļinātajos ciklos būs arī papildus simboli, kuriem strādāsim. Un šobrīd ir arī izmaiņas tādas, ka šajā plūsmā savu spēka darbu mēs zīmēsim jau pirmajā ciklā. Es parādīšu, kā uzradīt savu spēka darbu, kurš turpinās strādāt tev par labu katru dienu, kuru varēs novietot savā redzamā vietā, priecāties par to un miedarboties ar to enerģiju, kura staro un vibrē no šādiem darbiņiem. Jā. Tie ir mani spēka darbi, un ne tikai šie. Jā, šis tika radīts tieši pavasara saulgriežos, kurus vienkārši jūtu tādu jaudu, kura tur nāk vēl joprojām ārā. Un tāpēc es izstāstīšu, parādīšu, kā arī tu varēsi sev šādu darbiņu uzradīt. Jā, tas ir īsumā stāsts par dzīvības zieda praksi. Noteikti iesaku to izmēģināt. Nepieciešamie materiāli ir ļoti elementāri. Ir nepieciešams tikai cirkulis, lineāls, parastais zīmols, dzēžgumija un zīmēšanas bloks vai A4 lapas. Viss. Tas ir tas, kas ir vajadzīgs. Ja gribēsies izmantot arī krāsas savos darbiņos, kas ir ieteicams, jo arī katrai krāsai ir sava vibrācija, sava enerģija, tad, protams, var izmantot arī vēl kaut ko no krāsām. Tālūk, tā kā, ja tu vēlies pievienoties dzīvības zieda praksei, dod man ziņu. Un, jebkurā gadījumā es pievienošu apakšā arī pieteikumu formu, caur kuru var pieteikties uz šo praksi. Jā, tā kā gaidu tevi, pievienojamies dzīvības zieda transformējošajā praksē.